Latvijas čempionāta finālā Kurba Damiņa aizstāv pērni iegūtais tituls, savukārt Zemgalei debija Latvijas čempionāta finālā Kurba Damiņa Vārtos Čalpa Zemgalei Cimermanis. Mača sākumā maz momentu, nervoza spēle. Vārtsargi līmenī šeit Cimermans ir vietā, daudz asuma ap komandu izpildījumā. Kā nu ne, finālā bez tiem nevar iztikt, pēc tam aktivizējās Zemgala, Kurba Vārtos Čalpa nevar sačamdīt ripu. Galgalā tas beidzas ar kārtējiem asumiem, dūrs izvicina gan Gipters, gan Bernhards. Jānis Sprūgts Kurbad uzbrucējs ir lielisks gan aizsardzībā, gan uzbrukumā 1-0. Kurbads vadībā pirmā perioda izskaņā. Lielisks individuāls reids Jānim Sprūgtam. Tur Lavrovs nobrauc gar vārtiem, patraucēja Cimermanim. Sprūgtam perfekts metiens pašā augšējā vārta devītniekā. Pēc 20 minūtēm Kurbads priekšā 1-0. Arī otrā trešdaļa iesākās ar daudz kļūdām. Kļūdījās gan Zemgala, gan Kurbats. Un šeit lieliski iespēja pretuzbrukumā doties Kurbada hokejistiem. Labs uzbrukums vārtos Cimermans. Perfekts, skatāmies vēlreiz pārtvērt ripu izgājiens. Divatā pret vienu aizsargu Cimermanis. Lielisks vārtos. Cimermaņa veiksmu vārtos mēģināja Zemgala pārnest uzbrukumā. Šeit viņiem iespēja spēlējot vairākumā perfektu piespēlu un vēl labāks metiens. 1-1 neizšķirts Šalpa šajā epizodē. Bezspēcīgs lieliski aploka piespēle un Jākabsonam metiens ar pirmo pieskārienu uzreiz tojā augšējā vārtu stūrī pēc otrā perioda 1-1. Zemgala turpināja doties uz priekšu arī trešā perioda sākumā. Čalpa lielisks vārtos viņam pašaizliedzīgi palīdz. Arī aizsargi un Zemgalei būtu vārds tā arī neizdodas. Pretuzbrukums viņiem. Lielisks reids Galkinām no viena krasta līdz otram. No vieniem vārtiem līdz otram perfekts izgājiens caur visai Zemgales aizsardzībai. Šim Kurbada aizsargam Kurbats priekšā jau ar 2-1. Bravo aizsargam Galkinām. Zemgale metās atspēlēties kā nu ne, negribēja viņu. Nonākt vēl lielākos iedzinējos un te viņiem tās arī izdodas neviens cits kā Ripčiks. Viņu uzbrukuma līderis ir perfekts arī šajā situācijā. Kolēģis tur patraucēja Čalpam izskatās un lielisks metiens starp kājām Ripčikam neizšķiet 2-2. Trešā perioda izskaņā abas komandas, protams, mēģināja izdraud uzvaru pamatlaikā, negribēja spēlēt papildu laiku. Vispirms Kurbada aizsargs Valters ilgi turēja ripu, galā nespēja gūt vārtu šeit Zemgalei. Izgājiens divatā pret vienu aizsargu. Nemet Millers galā piespēlēja Kurņīginam. Kurņīginam metiens neizdodas un jāspēlē papildu laiks. Papildu laiku daudz aktīvāk sāks Zemgalē, mēģināja uzbrukt vārtu priekšā, bet Kurbada aizsargi bija lieliski. Čalpam nemaz tik daudz darba nebija. Neutralizēja viņš šeit gan Miller, gan viņa kolēģi darbības. Uzbruka Kurbats Gipteram. Fantastisks šāviens tālajā vārts turī. Cimermans šķiet nedaudz kļūdās un Kurbats izrauj uzvaru papildu laikā pirmajā fināla sērijas mačā. Skatāmies vēl vienreiz. Lieliska upīša piespēle. Gipters pat pamanās ripu apstādināt, nomērķē un tikai pēc tam šauj. Upīts viņu labi ieraudzīja. Iepauzē Gipters, ierauga mērķi un raida ripu vārtos. Skatāmies, vai Cimermans kļūdījās tur grūti. Viņam nedaudz patraucēja arī aizsargs, kurš atradās viņam priekšā. Bet Gipters ir precīzi. Kurbats sērijā vadībā ar 1-0.